No jaunā gada Latvijas onkoloģijas centra pacienti saņems daudz labāku un precīzāku staru terapiju. Investējot 6 miljonus eiro, nomainīti 3 lineārie paātrinātāji. Turklāt viens no tiem aprīkots ar radioķirurģijas iekārtu, kas ļauj bez skalpeļa, tikai ar staru kūli, pilnībā likvidēt pat vismazākā izmēra audzēju. Stāstāja Kinca. Nevis radiācijas, bet remonta zona. Tā izskatās Latvijas onkoloģijas centra pirmajā stāvā, kur 3 no 5 lineārajiem paātrinātājiem tiek aizstāti ar pasaulē šobrīd jaunāko pieejamo aparatūru. Patreiz ir ietitā aizsardzības plēves, lai celtniecības putekļi viņai nekaitētu. Ja? 2,5 miljoni eiro. Visdārgākā iekārta ir šī – alternatīva ķirurga skalpelim, operācija zāle, kur audzēja griež ar stariem. Būs iespējams ar šito iekartu precizi novadīt staru kuli tieši nozīmētā, apzīmētā apstarošanas mērķi, tātad audzē. Ja? Un tos sīkus audzējus būs iespēja pilnīgi iznīcināt. Iekārts ražots Amerikā, tās uzstāda starptautiska brigāde, kuras mājvieta ir Šveicē. Vācu un angļu valoda te dzirdam biežāk nekā latviešu. Staru terapija nepieciešama 60% vēža pacientu. Katram tā ir individuāla. Starošanas plānu izveido medicīnas fiziķi sadarbībā ar ārstu. Lai sargātu plaušas un sirdi, apstarošanu sinhronizē ar elpošanu. Kad pacients aiztur elpu, staru kūli tēmē apstarošanas mērķī. Elpojam brīvi. Kamēr notiek remonta un uzstādīšanas darbi, pacientu plūsma tiek organizēta no agra rīta līdz naktī. Darbs notiek no 6 rīta līdz 1 naktī. Pacienti, teiksim, tā sagrupēti, tie, kas guļ nodaļā, tie apstarojas uz nakti puse. Tie, kas brauc no mājām, ambulatori, no laukiem, tie brauc pa dienu. Rīdzinieki vairāk no rītā. Patreiz gaidīšana uz staru terapiju ir 4-5 nedēļas. Jaunie aparāti rindu noteikti samazinās. Pagaidām vienam pacientam starošana ilgst pusstundu, ar jaunu aparatūru to varēs veikt 10-15 minūtēs. Plānots, ka vienā maiņā varēs apstarot vismaz 20 cilvēku, dienā 50, jo darbs ritēs divās maiņās. Un kas ir ļoti būtiski pacientam ar lielāku precizitāti un kontrols iespēju kā līdz šim. Mēs varam apstarošanas mērķi pievadīt lielāku apstarošanas devu. Tas garantē lielāku dzīvildzi, un to, ko mēs varam precīzi pievadīt apstarošanas devu, pasargā blakus esušus organus. Pirmo jauno lineāro paātrinātāju plāno iedarbināt novembra beigās, pārējie divi sāks strādāt janvārī un februārī. Aikīns, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.